lietots automobilis mēdz būt dažādi. Pēdējā laikā vēl jau vairāk mēs dzirdām par schēmām, mahinācijām, par daudz ko citu, par lietām, kuras ir labas, par lietām, kuras nav tik labas. Un beigās, ja tu kaut ko ne tā nopirksi vai ne no tā nopirksi, tad tu būsi tas sliktais un lieli onkuļi no augšas tev kratīs ar pirksu un teiks, fuj, kā tu tā izdarīji, tas nav labi, dek tev ellis ugunīs. Ir daži varianti, kā izbēgt no ellis ugunīm. Kā tu izdarītu? To mēs šodien mēģināsim noskaidrot.